Lai mana pateicība maniem vecākiem, ģimenei, skolotājiem, domu biedriem, manas mākslas cienītājiem un arī noliedzējiem. Jūs visi esiet manu darbu līdzautori. Tā par savas 80. Jubilējas izstādi izsakās jau par latviešu glezniecības klasiķi dēvētais Kārlis Dobrājs. Nozīmīga meistara dzīves daļa veltīta jauno mākslinieku skološanai. Ilzi Laizāni Dobrājs iedvesmoja turpināt glezniecības studijas Latvijas Mākslas akadēmijā. Viņš ir dzīvē kā izcils skolotājs, un to es gribētu tieši pasvīt, ir izcils skolotājs. Jo tikai izcils skolotājs var izskolot tik daudz savus mācekļus. Viņam ir tā tehnika, ka tieši procesā tu vari vat, kaut ko jau sākot radīt, ja? Tu tikai tad vari kaut ko iemācīties. Dobrājs sevi mākslas pasaulē pārliecinoši pieteica jau 20. Gadsimta 60. Gados un turpina gleznot vēl šobrīd. Mākslinieks ir uzticīgs klasiskās glezniecības, vecmeistara pamatvērtībām, akadēmiskā zīmējuma kvalitātei. Viņš ir ļoti daudz arī iespaidojies no vecmeistariem. Protams, viņa darbos ir, viņš ir dažādos žandros strādājis, viņš ir kā portretvis ainavis un arī figurālās kompozīcijas. Tās krāsas, ja, tas ir tāds, tu jūti to cilvēku enerģiju, ja? Tu jūti to, ko tas cilvēks tur ir ielicis. Viņš arī ir izcils mākoņu gleznotājs, nu, kā arī ļoti daudz ir iespaidojušies studenti. Kārļa Dobrāja darbi atrodas Latvijas muzeju fondos, arī Latvijas Nacionālā mākslas muzejā, kā arī privāt kolekcijās Latvijā un ārvalstīs. Jubilējas izstāde galerijā Ārtplats būs apskatāma līdz aprīļa vidum. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.